Esam ieradušies Teikas zaļajā sirdī. Šeit Laimdotas ielā 38 top jauns daudzdzīvokļu māju projekts Aberziedu terases. Mēs šobrīd atrodamies Raunas un Laimdotas ielas krustojumā, kur top mūsu nākamais projekts Aberziedu terases. Tas ir divas mājas, četrstāvu mājas, ar kopējo dzīvokļu skaitu 72 dzīvokļi, 44 vienā mājā, 28 otrajā mājā. Mājām ir pabeigts pilns karkas, ir visi logi. Pirmajā mājā ir pilna ārējā fasāde jau pabeigta. Nu, šobrīd pilnā spēkā uzsāk iekšējā apdaras darbi. Tas nozīmē flīzēšanu, parketi, sienu izbūves, špaklēšanas, krāsošanas. Abas ēkas ir plānotas nodot eksploatācijā nākamā gada februāra vidū. Patreiz nekādas sarežģījumus tam neredzam un būvniecības process kvalitīvi rit savu gaitu. Aberziedu terasēs varēs baudīt zaļās pilsētu vides priekšrocības. Šeit pat netālu ir Biķernieku mežs. 15 minūšu brauciena attālumā ir Rīgas centrs. Salīdzinoši netālu ir arī lielie tirdzniecības centri – Akropole Alfa un arī Domina. Izklaides vietas, skolas, bērnu dārzi – tas viss ir šeit pat, principā uz katru pusi skatoties. Mēs piedāvājam divistabu, trīsistabu un četristabu dzīvokļus no 40 līdz 90 kvadrātmetriem. Dzīvokļus pārdodam ar pilnu iekšējā apdari, pilnībā iekārtoto sanmezglu. Piedāvājam ar trīs apdaras kolekcijas katrai galmai. Katram dzīvoklim vajag balkonu un mūsu projektā katram dzīvoklim ir balkons. Pirmā stāva dzīvokļam ir plašas terases. Šī jaunā projekta priekšrocība viennozīmīgi būs labi iekārtots pagalms starp abām ēkām. Tas būs kā tāds privāts parks ar soliņiem, velo novietnēm un vietu, kur atpūsties. Mašīnām arī pagalmā ir paredzēta vieta, bet to skaits būs salīdzinoši neliels. Ir padomāts arī par vismazākajiem, jo pagalmā būs arī bērnu spēļu laukumiņš. Stāvvieta jāpērk atsevišķi. Stāvvietas piedāvāsim tikai trīsistabu un četristabu dzīvokļiem. Mūsu projekta iedzīvotājiem būs iespēja novietot savu velosipēdu atsevišķi uzbūvētajā velonovietne, kur atradīsies pagalmā. Velonovietne ir slēgta, paredzēta vairāk kā 40 velosipēdu novietošanai. Pie velonovietnes būs ierīkota veloremonta stācija. Aberziedu terases to par ļoti perspektīvu mājvietu, kurā zaļā apkaime nonāk tādā kā harmonijā ar modernajām tehnoloģijām. Šeit dzīvojot, tu būsi prom no pilsētas burzmas. Tajā pašā laikā varēsi baudīt visas pilsētas ērtības. Tagad visus noteikti interesē energoefektivitāte. Kādi principi un energoefektivitātes risinājumi ir izmantoti šeit? Pirmkārt, māja ir A-klases energoefektīva ēka. Tas atbilst attiecīgi Latvijas būvnormatīvām pēc A klases. Ko tas sev ietver? Skaidrs, tad mājas konstrukcijas siltinājums, kādi logi ir izmantoti, lai atbilstu visām šīm prasībām, lai ēka nelaistu cauri siltumu, cauri jebkurām konstruktīvajām daļām. Tajā pašā laikā arī apkures risinājums, kas mums ir silto grīdu, tātad zemgrīdas apkure. Katrā dzīvoklī ir individuāla rekuperācijas iekārta, kad tu var pats savā dzīvoklī regulēt mitrumu, regulēt gaisa kvalitāti. Un ar apkuri katram ir individuāli iespējas katrā telpā ar termoregulātoru apkuras sezonā regulēt kādu telpā, konkrētajā telpā, dzīvojamā istabā, guļamā istabā, sanmezglā, kādu siltumu nodrošināt. Šī būs slēgta teritorija, bet kā ir ar tādu kopējo drošību vēl papildus dzīvokļu īpašniekiem? Ēkā ir video novērošanas sistēma. Ir izvietotas kameras pie ieejas katrā ēkā, kas attiecīgi, lai ieejas mezglu redzētu. Un pirmajā stāvā, arī ieejas foijē, ir izvietotas kameras, tātad attiecīgi tiek uzfilmēts visi cilvēki, kas nāk iekšā, kas nāk ārā. Katrajam dzīvoklim ir domofons. Tas nozīmē, ka ir iespēja pie ēkas pienākot, piezvanot uz konkrēto dzīvokli, ir pienāks zvans dzīvoklī un ir video iespējas ar video sarunu vienoties, laidīsim iekšā cilvēku, nelaidīsim cilvēku iekšā.
Tā par to ir domāts, un kā jau tik minēts, jā, teritorija ir iežogota, tātad, lai arī ienāk teritorijā, ir jābūt zināmam kodam vai čipam, lai varētu ienākt vārtiem. Vai tu pieminēji kaut ko par saules paneļiem? Jā, mums katrai ēkai uz jumta ir izvietoti pa 10 saules paneļiem. Viņi nodrošinās enerģiju, kas ir koplietošanas telpām, apgaismojumiem, inženieru komunikācijām. Skaidrs, ka plašuma sajūtu dzīvokļiem sniegs noteikti augstie griesti, lielie plašie logi un arī terase un balkons, kur iznākt ārā un baudīt svaigu gaisu. Kopumā Teika jau ir tāds salīdzinoši kluss rajons, arī apkārtējās ielas nav lielas, nav lielo maģistrāļu, bet kā ir ar skaņas izolāciju dzīvokļos? Protams, par to ir domāts, un skaņas izolācija, tā kā mums ir Latvijai būtu normatīvs, kas nosaka, kādai jābūt skaņas izolācijas prasībām, mēs viņus esam, protams, ievērojuši un nedaudz arī uzlabojuši, tikai tāpēc, lai klientiem nodrošinātu kvalitatīvu produktu. Runājot par teritoriju no āras, mums fasādē ir izmantoti dobtie betona bloki, ir siltināta fasāde, attiecīgi ir trīs stikla pakets, un viņām ir ļoti labas skaņas izolācijas prasības. Ieejot ēkā iekšā, vispār nav dzirdams, ka tu atrodies pat Rīgā. Sāc jaunu dzīvi šeit!